Amerikā ir atveidojums ar blogger, nezinu, kas tu, kur no, tur tā, stāsts? Tas ir uz, nu, kā teikt, preznašēnie. Ah, izrunāšana. Jā, uz izrunāšana, tāpēc, ka jābūt, ja nebūtu tā blue, nu, tā kā zilā krāsa, tad viņi bloggers būtu lasīts Amerikā, un tā arī nepareizi. Teodors Bļugers, 14 gadu vecumā kā viens no talantīgākajiem latviešu jaunajiem hokejistiem, pārcēlās uz Ziemeļameriku, kur izgāja pilnu ASV izglītības sistēmu. Absolvējot vienu no labākajām hokeja vidusskolām valstī, Bļugerā NHL potenciāli saskatīja Pittsburghas Pingvīns. Ceļu uz hokeja meku, Teodora ģimene nolēma iet caur universitātes sportu. 4 gadi Minnesotas universitātē ļāva iegūt augstāko izglītību un saglabāt dzīvu NHL sapni. Turklāt arvien nozīmīgāka kļūst Bļugera loma Latvijas valsts vienībā. Es nezinu, vienkārši tā sanāca, es domāju, man būs vairāk laika, kad es pieņēmu Rīpu vēl savu zonu vai vidie zonu, bet apstījos, ka tur divi aizsargi jau skrēja uz maniem, ja? Un aizlidoju, cik tālu varēju un uzmēst, un es neteikšana bija pilnīgi negaidīts, ka iemetīšu, bet drusk tā bija, un es domāju, drusk tur vārdsārgi nokļūdījies, un tāpēc arī iegāju. Viņi sāka Amerika, piemēram, metiens nekad nav slikts. Variants turpināt uzbrukumu, ja jebkurā pozīcijā vienkārši met un tur jau nezin, ka kaut kas var notiekt vienalga. Slikti nebūs, tā viņi saka. Tagad man visi saka, mēs atbraucam Latviju un visi saka, tur tika labs čempionāts, tur vienalga, ja kā ceturtu finālu nospēja galvenais, ka tur tikam, bet bija drusi žēl, ka bija tāda laba iespēja un viens pēc otrajā periodu un ar vienu golu varējām uzvarēt, bet nesanāca. Šī ir pilnvērtīgā otrā sezona, kuru Teodors pavada profesionālajā hokejā. Kļūstot par Pittsburghas Pingvīns, farmkluba Vilksberijas Pingvīns viena no svarīgākajiem spēlētājiem. Spēlēt tā profesionāli ir daudz grūtāk nekā cilvēki domā un nekā es arī domāju būs. Un konkurence ir lielāka nekā es domāju agrāk. Visi ir tāda līmeni, kur, piemēram, AHL visi ir labi spēlētāji un visi var spēlēt NHL. Un tur atšķirība no tiem, kas tik un tiem, kas netika, ir ļoti maz. Katru dienu tev jāspēlē labi, ja tu nespēlēsi tik labi, ka tu varēsi, ir daudz cilvēku, kur paņēms tavu vietu. Un es domāju, protams, es gribētu būt augstā, gribētu būt NHL. Es nezinu, ja es tā pa plānu grūti pateikt, tāpēc, ka es domāju, tā nav. Varbūt man, es par teikt, ka pagājušajā gadā man es biju ieplānot, ka es spēlēju vismaz drusku NHL, bet nesanāca. Es nezinu, es vienkārši domāju, ka jākoncentrējies uz to, ko es daru, uz savu darbu, lai katru gadu uzlabot un beigās tikt, kur es gribu. Bļugers šī gada februārī saņēma pirmo izsaukumu uz NHL. Diemžēl pavadot vairākas nedēļas ar komandu, pie debijas NHL laukumā netika. Es jau biju tur, jau biju uz laukumu, uz iesaudīšanos, visu jau biju gatavs spēlēt. Un pēdējā brīdī pateica, ka neies laukumu. Bet es nezinu, tur jau divas nedēļas tā nosēdēju. Un katru spēlē es ietu uz iesaudīšanu jau. Tā, ja gribēs jau spēlēt, un kad man nostīja lejā, tur treneris pienāca pateikt, ka mēs riktīgi domāju tev iedot spēli, vismaz vienu vai divas, bet tā nesanās. Viņi man arī neko īpaši nepateikt. Un es nezinu, kad viņam tur domas vai ko viņi tur runāja, tie treneri, menedžeri, visi. Bet es par to neko nevaru izdarīt, vienkārši. Bija jābrauc uz Vilksberi un turpināt strādāt un cerēt, ka vēl nākotnē būs vēl iespējama, ka uzaicinās augšu un iedos nospēlēt un tā parādīt sev. Teodoram šī vasara solās būt visai darbīga. Beigsies viņa 2 gadu līgums ar Pittsburghu. Paredzams, ka Bļugeru Pingvīni nevēlēsies palaist prom, jo jau Stanley Cup izcīņā viņu piesaistīja komandai kā vieno papildinājumiem, lai nodrošinātos pret savainojumiem. Bet situācija, kad es pirmo reizi dzīvē bez līguma un tev jādomā par nākamo sezonu, cik grūti tas ir? Pagaidām nav. Es jau visu, ko es varēju, jau izdarīju. Un pa līgumu tas tikai agents var tagad palīdzēt. Protams,
būtu forši spēlēt Pittsburgu un teikt tur, tāpēc, nu, tur nodraftējies jau šitā organizācija jau ilgi esmu, tur nospēlēju 2,5 gadus tur fanklubu, visu pazīst, tur treneros, tur visu stafu un, protams, būtu forši, bet ja būtu labāk iespējams kaut kur cita vieta, tad tagad vienkārši jāgaida un es nezinu, par to stresot, tas man nepalīdzēs un par to vienkārši mēģinu nedomāt, vienkārši gatavos, cik labi varu un tieši pa līgumu tā nedomāju īpaši. Kur tu redzi sevi varbūt pēc 5 gadiem? No, es domāju, tagad teikt NHL un varbūt tagad Pittsburgu, bet tas arī var, es saprotu, ka tas mainies, tev var nomainīt jau vienu dienu, tu esi Pittsburgu, otrā nākošu dienu tev nomainīja vai tas. Nu, es domāju, tagad, ja par to runāt, es teikšu, ka Pittsburgu un cīnīties par Stanley Cup pēc 5 gadiem.